Sveicināti, ka mums kā pēdējais, un šodien mēs iesimies Gamescom spēļu izstādes notikumos. Diezgan daudz interesanti notikumu tieši priekš spēļu industrijas un atklāti fakti jaunumu. Un sāksim varbūt pirmo. Xbox One atļaus indie izstrādātājiem bez maksas pašiem publicēt spēles priekš Xbox One konsoles. Tā kā uz platformas. Pat izredzētājiem, kuri būs pierādījuši, ka viņi māk taisīt spēles, kuriem jau būs kaut kāds katalogs aiz muguras. Tiks dotas divas bezmaksas spēļu konsoles no Xbox One, kas speciāli paredzētas, tā kā izstrādes konsoles, speciāli paredzētas izstrādātājiem. Papildus tā vairs nebūs kaut kāda indijas sadaļa, kur tāds izbūs tiksim 60, šobrīd, kad vienkārši tā ir izgāstuve, kur neviens nekad neiet neskatās, bet visas spēles būs vienāk atklātas, nozīmē, ka tavs indijas izstrādātā spēle kopā būs vienā vietā ar Call of Duty Ghost. Protams, būs veids, kā tenī visā izcelt tavu spēli, piemēram, kā redaktori, izvēlēsies, kur spēle ir pietiekami laba un vienkārši ieliks tur tā kā spotlightā. Nezinu, kāds tie, man liekas, vairāk būs tā kā reklāmas veids un kaut kādi sastāvdaļu darījumi ar Microsoft tikt veikt, lai tavu spēli dabūtu kaut kur redzamā vietā. Un, ja tavu spēli pietiekami laba, vienkārši konsolē būs top 10, nezinu, lejupladākais spēles ir trendings, kāds ir ļoti iemīnots mobīlējās platformās, rādas to telefonu, ja tā kā Android marketā vienkārši top 100 lejupladātākās spēles noteikti tādā veidā. Tādā veidā varēs viņi izstrādātāji izcelt savu spēli, tas ir patīkams jaunums. Nākošais pozitīvais jaunums priekš PC lietotājiem, kas nav likās saistīts ar Gamescom, bet vienalga, kas gribēja viņu šeit ievietot, Games for Windows Live ir slēgts. Viņš šobrīd, protams, darbojās tādā sasaldētā režīmā, tur save darbojās, kaut kādas funkcijas darbojas, bet jaunas spēles tu nevar iegādāties. Un nākošu gadu, jūlijā 2014. Gadā, servis kā tāds vispār tiks slēgts. Es nezinu, vai tādas spēles kā Dirt 3, laikam, un viss cits, kas, kā piemēram, Dark Souls, vai viņas turpinās darboties, vai tiešām šis, bet izskatās, ka nē. Cerams, ka izstrādātāji ieviesīs kaut kādu paču, kas likvidēs Games for Windows Live, bet nu, no otras puses varētu tā arī gadīties, ka vienam Dark Souls daudzspēlētā režīmu uz PC jūs varēsiet spēlēt tikai līdz nākošajam gadam, tā kā ja nu kāds ļoti gribēja, mācīties iekšā un neriskējam. Xbox One izdošanas dienā būs pieejams 20 spēles iegādēji priekš platformas. Daudz spēles būs, kas jau iznākušas uz iepriekšējām platformām vai, piemēram, multiplatformu spēles, tāpēc tās nepieminēšu, bet kā interesantākās es minēšu Crimson Dragon, Forza Motorsport 5, Rise, Son of Rome un Dead Rising 3. Izdošanas dienā būs pieejams, ka, man liekas, diezgan patīkams fakts. Priekš Eiropas interesants jaunums, kā FIFA 14 būs pieejama priekš Xbox One konsoles bez maksas, ja tu iepriekš iegādāsies konsoli, bet varētu būt, ka vismaz, nu, ja lieto saprātīgo prātu, ka vienkārši tas būs bundles, kas būs nelielā partijā kaut kādā konkrētā skaitā, kas būs veikalos pieejams, vienkārši turēs iegādāties un vienkārši nu, paņemt no plaukta pašā sākumā. Varbūt daudziem FIFA kā tāda neinteresē, bet FIFA 14, ja FIFA spēļu sērija kā tāda ir viss vairāk pārdodākās sporta spēle, arī vispār kā spēle Eiropā. Tā kā tas ir labs darījums priekš tiem, kas interesē Xbox One konsoli. Noteikti daudz cilvēku būs interesanti, bet tas joprojām nemaina to pat, ka iegādāties PlayStation 4 un FIFA 14 spēle atsevišķi būs tik un tā lētāk nekā iegādāties Xbox One konsoli. Bet nu tas jau kā kuram. Turpinājumā Battlefield 4 beta tika apstiprināta. Turpinājumā Battlefield 4 beta tika apstiprināta, kad būs oktobra sākumā pieejama visiem tiem, kam ir šobrīd Battlefield 3 premium konti, vai viņi iegādājušies Medal of Honor Warfighter, vai viņi vienkārši iegādājušies Battlefield 4 Digital Deluxe Super Mega Edition kaut kādu blablabla preorderējušu spēli. Un pēc trim dienām, kad visi ekskluzīvie būs saspēlējušies, Battlefield 4 beta tiks atvērta pārējai pasaulē un pēc tam laikam pēc kādām divām nedēļām arī tiks izdota spēle. Pēc manām domām tas atkal izvērtīsies lielā kašķīka, cilvēks teiks, ka tā nav beta, tas ir vienkārši demo un tur blablabla. Es aizjūstu divu gadu apakaļ, kad Battlefield 3 iznāca un bija šitā beta, visi vienkārši lamājās un ārdījās un tad citi domāja, ka tas prezentē īsta spēle. Diezgan viss tas nepatīkami bija. Un sadros, ka tā bija tāda liela problēma, prieš kā mums vispār tie betas, ja
Priekškoms tās visas Battlefield betas, ja piemēram, nu, reāli beta noteikumi pēc divām nedēļām iznāk spēle, bet, nu, no izstrādātāju puses tomēr atgādināšu, ka viņi vairāk testēs nevis spēles klientu kā tādu, bet serverus, visu servisu noslodzi, matchmaking, visādas tādas lietas, jo pats spēles izstrādes stadija Battlefield 4 neapstājās ne dienu, pat spēle tiks izdota. Viņi tik un tā turpinās darbus, viņas tiks turpināt taisīt DLC saturs, tiks turpināt taisīt paču balansa paču un vispār visu izstrādi visu laiku nepārtraukt notiek un taisnot tiek strādās, tāpēc tas ir vienkārši viņiem liels veids, kā pirmkārt parādīt grafiku, parādīt Battlefield 4, varbūt jaunai publikai, kur iepaši nebija interesēta, parādīt kaut kādu labu sastāvdaļu un, protams, tenī pašā laikā nocitēt serverus un matchmaking un friendlistus, visas tādas lietas. Turpinājumā iesim pie Sony un pirmais jaunums diemžēl nav saistīts ar Sony, bet tomēr priecīgs priekš visiem Sony platformu mīļotājiem. Microsoft tika apstiprināts priekš PlayStation 3, priekš PlayStation 4 un PlayStation Vita sportīvās konsoles. Tā kā iepriekš Microsoft bija ekskluzīvs priekš Xbox One un tad vakārs jau panākti Twitterī vienkārši ierēču jau sākās drama, kad visi cilvēki vienkārši troļo Xbox supporta kontu un jautāja viņiem, vai Microsoft ir ekskluzīvs priekš Xbox One konsoles, un tad viņi teica, ka jā, un tad visi viņiem teica, ka nē, tā nav taisnība, jo Notch pateica, ka arī būs uz visām citām konsolēm. Un tad Microsoft support teica, ka nē, tad Xbox One Minecraft versija ir ekskluzīva priekš Xbox One konsoles, un visi bija jautri, jo godīgi sakot, varēja ierēkt. Par cilvēkiem, kas to visu uztar pārāk nopietni. Turpinot par PlayStation Vita, kas ir iegūst Minecraftu, PlayStation Vita ir iegūst arī cenu samazinājumu, kas ir šobrīd 199 eiro. Pēc latviešu naudām apmēram 140 lat, un liekas pietiekam labu cenu liekot ar šo konsoli, jo konsola pati fantastiska un spēļu skaits turpina augt. Papildus PlayStation Vita, ja jums pamats bija spēles, tika apsimnāts Borderlands 2. Mēs, kas ir liels iegūst pie konsoles, un tieši man liekas tādas spēles, kas izpildu pāris kvestus un noliec malām. Man liekas ir liels pie tādas, nu, priekš Vitas kā konsoles. Varbūt tādas spēles, nezinu, kaut kādas tur super lielos sejumos gabalus tu negribi, kurām vajag tur kaut kādus 40, 50 vai tur 2 stundas iegrimties, iedziļināties. Bet man liekas, Borderlands 2 ir perfekta spēle, tīpaši kooperatīvā režīmā. Tu vienkārši paņem jebkurā vietā, laukā, parkā, iesaidies ar diviem draugiem, lokalajā kooperatīvā režīmā ieejam spēlē. Protams, tas viss nav apstrādāts, kādas iespējas būs un kādas nebūs, bet, nu, es domāju, ka tas būtu loģiski. Borderlands, bet bez kooperatīvā režīmā. Nav Borderlands, piedodiet man. Labi, iesim tālāk. Sony troļo, Gran Turismo 6 ir iegūst izdošanas datums, kas ir decembris, un Gran Turismo 6 iznāks 6. decembrī. Sony apstiprināja, ka kopā ar Ubisoft viņi veido Watch Dogs filmu, kas nebūs saistīta laikam spēles tās, bet viss notiks Bostonā, un man liekas tiešām tieši filmas cišas būtu tiešām instantas, ka cilvēks ar mobilo telefonu varēs visu elektronu apkārt kontrolēt un lietot, lai kaut kā savā veidā iegūt labumu. Īstenībā gaidu, gribu redzēt. Pagaidām esmu redzējis pāris skatus no Need for Speed filmas. Un tas likās graujoši slikti, bet nu redzēsim, varbūt Sony kaut kas labāk izdodās ar Watch Dogs. Bezmaksas spēle priekš PlayStation 4, kas ir pieejami jau uz PC platformas, tas ir War Thunder, Ligmašīna simulators. Izdošanas datumā būs pieejams priekš konsoles, man liekas tas ir plus. Ka beidot free-to-play žanru spēles tiek uzkrāmēts šiem konsolēm pa virsu un no otras puses, tā kā esmu PC lietotājs, neaizstiet manas ekskluzīvās PC spēles, ejiet spēlēt savas konsoles spēles. Bet, nu jā, arī papildus jaunums, ka Xbox 360 konsoli lietotāji var šobrīd, man liekas, iet un spēlēt betu World of Tanks, tā kā free-to-play spēles uz konsolēm vairs nav. Kādreiz tas bija apspriešanas objekts, tagad tā ir jau tagad. Tagad ejam un spēlējam. Pagājušajā reiz, kad bija presa konferences no Sony, viņi atklāja, ka viņi atļaus translēt video strīmošanas servises, pat neatšķiros kaut kādu, man liekas, Justin TV vēlns parādus, kaut kas tamlīdzīgs. Un visi apkārt vienkārši sēdē un skatījās vēlns, lai parādu, kas tas pa servisu un kāpēc mums nav Twitch TV. Tad Gamescom spēļu izstādē Sony apspriešanāja, ka visi PlayStation 4 lietotāji īpašnieki varēs translēt uz saviem kanāliem Twitch TV mājaslapā. Bez maksas jums pat nevajadzēs PlayStation Plus kontu kā tādu iegādāties, tā kā tā ir bezmaksas feature.
Man liekas, ka par streamošanu mums vairāk nekas nav jāzina. Twitch TV ir pieejams, ko mums vairāk vajag. Būs vienkārši internets piegādīts ar PlayStation 4 un Xbox One spēļu streamiem, kur cilvēki nemaz nerunās, bet vienkārši tāpat viens sēdēs un streamos. Nezinu, vai tas ir vai plus vai mīnus, bet nu, es domāju, ka atradīsies cilvēki, kas no tā arī varēs uztaisīt kaut kādu biznesu vai kaut ko tamlīdzīgu. Un patīkam, ka tāda funkcija ir taisnība integrēta konsolēm, pēc tam vēl uz PlayStation 4, tā būs vienkārši bez maksas. Papildus visiem krāsu paniem. Sony apsimināja, ka būs pieejami divi jauni kontrolieri, kas būs magma sarkanā krāsā un viļņaini zilajā krāsā priekš iegādes $60, kad viens kontrolieris maksās. Es domāju, ka tas ir diezgan patīkami, ka to tiek doti jau laicīgi kaut kādas krāsu izvēle kontrolieriem, jo būsim atklāti, visi zin, ka balts melns telefons tiešām darbojās un ka cilvēki priekš iPhone'iem pirka Ķīnas baltos paneļus, lai tikai telefons būtu balts, un tas arī, piemēram, ja tev mājās daudz cilvēku, tad tu varēsi ieskat istabā un teikt, hei, tu neaiztiec manu magma sarkanajā krāsā PlayStation 4 kontrolieri. Nu, tāda ziņa. Un pats svarīgākā ziņa no Sony. Vienkārši priekš to beidzot dzirdēt. Paldies Dievam! Atvainojoties, pārāk priecīgs lašo to ziņu. PlayStation 4 ir ieguvusi izdošanas datumu. Amerikā tas ir 15. novembris un Eiropā, nezinu vai pa Latviju, tas ir 29. novembris. Tur vairāk ar nav ko piebilst. Vienkārši vai klusuma brīdi, vienkārši visi nopūšās. Gatavo makus jau citi gatavo makus, citi gatavo SMS kredītus, es nezinu, kas Latvijā te populārs ir. Papildus divi! Super entuziastiski jaunumi priekš PC lietotājiem. Paldies Dievam, un es vēl priecīgāks vakar vienkārši izlasīju to ziņu telefonā, laikam Twitterī. Un pirmais tas jaunums, ka The Division, Ubisoft spēle, būs pieejama arī uz PC platformu. Sākotnēji E3 viņi rādīja priekš Xbox One, PlayStation 4 konsolēm. Un viss sēdēja, tas būs priekš PC vai nebūs, pēc mēs gribam uz to spēles PC, tāpēc ka uz PC viss tās spēles nedaudz labākas, mēs visu nezinām par konsolēm. Un The Division tomēr ir apstiprināta, it kā Ubisoft teica, ka mēs esam ieklausījušos fanos un blā, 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 bet būsim atklāt PC platforma katru dienu aug un izlaist spēli uz abām konsolēm un neizlaist spēli uz PC ir diezgan būtu jocīgi. Nu, gaidam. Papildus PC jaunums arī, kas man izgaisīja vienkārši liels prieks un lielu entuziasmu tanī, ka Plants vs. Zombies Garden Warfare būs pieejama izdošanas datumā uz PC. Sākotnē viņi parādīja, ka tā spēle būs ekskluzīva priekš Xbox One konsoles, bet pa PC nekas nika teikts. Un spēle izstāsts nereāli jautri, nereāli fantastisks un jautrs kolps. Kaut arī es neesmu spēlējis visas tās spēles uz mobilajām platformām, kur tur kaut kāds puķis, tur no zombiju jāšu, tas izstāsts diezgan dumi, bet tieši Tower Defense spēle ar tādu stilistīgu izstāsts tiešām fēni un izskatījās jautri un prieskam. Šī spēle tika prasināta priekš PC. Tas arī viss lielākais par Gamescom spēļu izstādi, kas notika Vācijā. Noteikti, kam ir maciņš biezāk, var sagatavoties, ja būtu nākuši gadu aizbraukt, jo es pašā sākumā teicu, izstādi ir atvērta uz pāris dienas arī priekš vienkārši parastajiem, mirstīgajiem. Atā!